Lai arī Saeimā ir sākusies 2017. Gada valsts budžeta vētīšana, vairāki klupšanas akmeņi manāmi veselības nozarē. Joprojām nav skaidrības par mediķu algu palielināšanu. Viedokli par šobrīd valdošo kārtību jautājām Ogres rajona slimnīcas vadītājam Dainim Širovam. Medpersonāls Latvijā ir ļoti nenovērtēts, tāpēc, ka pa tādiem tarifiem, kādas neatliekamās palīdzības slimnīcā piedāvās saņemt pakalpojumu valsts, nebūtu iespējams nevienai slimnīcai nokomplektēt sevi darbiniekiem. Un arī Ogres slimnīca maksā krietni lielāku vidēju atalgojumu gan māsām, gan māsu palīgiem, gan sanitāriem, uz nerunāt par ārstiem. Nepieciešamos līdzekļus personāla algas palielinājumam un piemaksām Ogres slimnīca šobrīd rod no sava maciņa. Tiesa gan, pieejamās naudas rezerves jau esot izsmeltas. Jebkura veselības iestāde sniedz maksas pakalpojumus un faktiski jebkura iestāde arī Latvijā dotē neatliekamās palīdzības sniegšanu no maksas pakalpojumiem un no ambulatoro pakalpojumu klāsta. Tā kā tā situācija bēdīga un tas jau nav tikai par medpersonālu, kurš strādā neatliekamās palīdzības slimnīcā. Ja ir, piemēram, fiksētiem speciālistiem poliklīnikā, respektīvi psihiatram, ftiziatram, valsts vidēji atmaksātās slodz algas uz papīru ir nepilnas. 600 eiro, ja? Nu, tad tur vispār jautājumu nav. Ja? Tā kā metodas ir dažādas, bet jautājums ļoti smags. Visnotaļ zemu tiekot novērtētas slimnīcu māsiņas. Šobrīd esošā atalgojuma sistēma esot vairāk nekā nepieņemama, saka Ogres rajona slimnīcas internās nodaļas virsmāsa. Tas ietekmējot arī interesi par māsiņu profesiju, ir grūti atrast jaunas darbinieces. Mūsu slimnīcā manā nodaļā vidējais vecums māsām ir stipri augsts. Jaunās māsiņas atnāk, pastrādā, izjūt to atalgojumu un meklē kaut kur citur darbu, kur atalgojums ir stipri augstāks. Neiet runa par Latvijas slimnīcām, bet iet runa arī par aizbraukšanu uz ārzemēm. Tomēr Ogres slimnīca par esošo medpersonālu nesūdzas. Šajā gadījumā labi palīdzot Rīgas tuvums. Daudzi ārsti, kuri mums dežurē neatliekamā palīdzībā piebraukā do Rīgas un arī savienoja darbs ar darbvietām mūsu slimnīcā, Stradiņu slimnīcā, Austrumu slimnīcā, tā kā speciālistiem mēs esam nokomplektēti. Protams, ka cenas mums ir tādas pašas, līdz ar to jāievēro kā šām lielajām slimnīcām, kas mums ir grūti izdarāms, bet efektīvi saimniekojot mums pagaidām tas izdodas. Pretēji situācija gan novērojama citās reģionālajās slimnīcās. Daudzi sūdzoties par speciālistu trūkumu, saka Širovs. Viens no darba uzlabošanas apstākļiem varētu būt tieši algu celšana. Jūs minējāt, ka tiks pielikta nauda atalgojuma palielināšanai, bet faktiski tur ir par ļoti mazām summām. Ja, teiksim, ir vienai ārstniecības personais papīri, tiek mēnesī plānots pielikt varbūt 30 eiro, jau uz rokas tas būtu 20 eiro mēnesī. Tad tādu summu, ja mēs slimnīcā kādā celtu atalgojumu tik maziem soļiem, tad es nezinu, tad būtu ļoti grūti pastrādāt. Šobrīd nepieciešamā summa mediķu algu palielināšanai ir 16,5 miljoni eiro. Tomēr šādas naudas veselības ministrijas budžetā neesot. Par atalgojumu, kas ir viskliedzošākais, tas, ka tikai zem 3% no IKP mums ir naudiņas tiek veltīts medicīnai. Un faktiski tas darbs, ko katru dienu medpersonāls veic, jebkurā slimnīcā, tas ir varoņu cienīgs un cilvēki cīnās. Un cilvēki ir uzticīgi savai profesijai, uzticīgi savam aicinājumam. Un katrā ziņā tie visi, kas sniedz palīdzību, pelnījuši ļoti, ļoti lielu cieņu. Algu palielināšanai nepieciešamās summas neesamība gan neliedz Latvijas slimnīcu biedrībai un citām veselības organizācijām turpināt sarunas par iespējamām algu izmaiņām. Sižetu veidoja Oļegs Visockis, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.